Labdien! Labdien! Šeit Dita Rietumam zvana. Vai ārtus? Rietuma? Jā. Jā, Labdien! Es jums rakstīju agrāk, bet tagad mums ir tiešām par ko parunāt. Kā jūs jūtaties? Kā jums veselība? Es jums zvanu sakarā ar to, ka mēs tagad ļoti, jūs esat izšķirošā persona sakarā ar to, kad pandēmija un jums ir ar jutu strīķi bijusi šī saistība. Un mēs gribējām tikko izsludināt, pieprasīt neatkarīgu medicīnisko izmeklēšanu, bet izrādās, ka jau pa vēlu ir. Ja? Bet jūs veseļojaties labi, ja? Es jūs gribēju nomierināt. Medicīnas izmeklēšana jau tā izdevējot. Atlieku neatkarīgo ekspertīzi. Mēs vēlējām pieprasīt, bet tāda jau netika veikta, vai ne? Es īsti nesaprotu šīs sarunas, tā kā Tā saikne jums to šī gadījumā ir pieeja. tāda, ka jūs sēdējāt viņai blakus un tagad visi baumo, ka jums ir tas pats vīrus, kas viņai bija, ja? Un vienkārši gribējām zināt, vai tas ir nopietni vai nē, un ka tas COVID-19 jums ir konstatēts vai kā tur ir. Bet jūs no kurienes man zvanāt, sakiet? No Latviešu biedrības. No Latvijas biedrības. Latviešu goda tiesa, jā, veic izmeklēšanu par šo jautājumu. Jo tas ir izšķirošais jautājums īstenībā. Latvijas goda tiesa. Jā, jūs varat apstīties labie.lv, mums ir mājaslapa. Un tā jau ir tā īstenā valsts struktūra, Latviešu biedrības, pamatcilvēku biedrības. Jūs esat tā sieviete, kur policija mēģināja dabūt no mašīnas laukā, lai parādītu savus dokumentus. Jā, jā. Tā pati arī, jā. Ar tiem koka virbulīšiem naudas vietā, Jā, jā. jā, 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 jā. Jā, jā, un tagad mēs arī piedāvājam OKSA vērtspapīrus, lai atgūtu pamatiedzīvotāju naudu. Jā, Jā. jā, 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 un ko jūs no manis vēlaties? Es vienkārši gribēju zināt, kā jūs domājat, vai jums ir tas pats vīrus, kas bija jutai, un vai tas ir... Kāds vīrus bija jutai? Nu, visādas baumas klīst... Nu, jūs jau blakus sēdējāt, jebkurā gadījumā visi saka. Tas jau nemaina to, ka kāds vīrus tad bija jūtēji, jūs varbūt man pasakiet. Nu, jūs jau labāk zināt, jums jau ticamākais viņi ir uzbāzušies ar visādām izmeklēšanām. Nu, nē, ziniet, nu, es domāju, ka mēs esam aprunājušies, es šodien saprotu arī, nu, kas man izdvan un ko es īstenos vēlties un ļaujiet man vienkārši izvesļoties. Jā, es vissirsnīgākie novēlējumi jums jauku veselību un jūs tagad esat svētais Artus, caur kuru mēs varēsim apstādināt šo pandēmijas mūrgu. Jā, tāpēc ļoti svarīgi tagad izbeigt šito pandēmijas histērijas likumdošanu, kas nogalinās tautu, ja mēs viņu neapstādināsim, es ceru uz sadarbību ar jums. Es jums varu ieteikt šitās te kumelīšu vannas elpot, kumelīšu karstu novārījumu elpot, jā, jo es biju tikko arī pie tur Kiprā, un man arī tāda jocīga pieķērās, es tur biju pirms mēneša, jā, un man arī bija tā, ka es nevarēju pelpot, un... Vienkārši ar kumelīšu vannām elpojot, viss forši tas mirklis, tad, kad grūti elpot, tad tās pēc tam viss pazūd. Labi. Labi. Tikai neapsaukājiet man pa kundzi, lūdzu. Nevienam neesmu uzkundzēsies. Visu labiņu, veseļojieties. Es negribēju jums aizskart. Jā, jā, mums tās uzrunas formas arī būs jālabo. Citādi mēs no tiem uzkungiem netiksim vaļā. Visu labiņu, Artusiņ, visu labiņu. Visu labi, rietam, paldies. Dita mani sauc. Godzemes, godzemes, mani godā godzemes Dita. Godzemes. Galvēs ir, lai no gobzemes. Nē, nē. Jā, tas arī tā dievišķi ir salicies, jā. Godzeme.
Gotland. Mums ir vispasaules iekārta, saucās loveorder.info. Visu labiņu! Labi, okay.